Es apmeklēšu Moldovu un Ukrainu. Ukrainā apmeklēšu gan Odesu, gan Mikolajevu, gan Kijivu. Manuprāt, ir ļoti svarīgi, lai cilvēki turpina apmeklēt Ukrainu. Tas ir milzīgs atbalsta apliecinājums Ukraiņiem. Ir arī ļoti svarīgi turpināt atsvaidzināt savu izpratni par to, kas notiek Ukrainā. Kad notiek karš, cilvēki savā prātā iztēlojas ļaunākās ainas. Bet pēc manas pieredzes Kijivā un vietās Ukrainā, kur nav aktīvas karadarbības, dzīve ir krietni normālāka nekā cilvēki iedomājas. Ukrainā neesmu bijis kopš septembra un ar nepacietību gaidu, kad tagad tur atgriezīšos. Tomēr frontes līnijās smagas kaujas joprojām notiek ikdienu, īpaši Ukrainas austrumos, Donbasā. Cilvēki tiek nogalināti katru dienu. Ukrainā un rietumos ir lielas cerības uz Ukrainas pretuzbrukumu. Kā šīs cerības uz pretuzbrukumu un pats pretuzbrukums ietekmēs turpmāko rietumu un ASV atbalstu Ukrainai? Šeit ir divi dažādi jautājumi. Pirmkārt, attiecībā uz Ukrainas pretuzbrukumu. Tas ir karš, tāpēc nekad nevaram zināt, kas notiks, kamēr tas nenotiks. Bet es domāju, ka Ukrainas spēki ir labāk aprīkoti, labāk apmācīti, viņiem ir labāka vadība un spēcīgāka morāla. Bet Krievu spēki ir izsmelti. Viņiem ir slikts aprīkojums, slikta apmācība, slikta morāla. Un to redzējām arī pēdējās dienās Bahmutā. Tiklīdz Ukraiņi virzās uz priekšu, Krievi aiziet. Kas attiecas uz amerikāņu atbalstu, es domāju, ka šobrīd Eiropā par to izveidojies neliels pārpratums. Jo ļoti maza cilvēku grupa Republikāņu partijas galēji labējās pārnā rada lielu troksni kongresā, arī starp prezidenta amata kandidātiem, un cilvēki tam pievērš uzmanību. Bet ja paskatāmies uz Senātu un pārstāvju palātas vadību, to starp pārlietu aizsardzības un izlūkošanas komitejas priekšsēdētāji un pats spīkers, Ukrainai ir ļoti, ļoti spēcīgs atbalsts. Gan republikāņos, gan demokrātos, gan pārstāvju palātā, gan senātā. Kad prezidents Baidens pagājušā gada decembrī lūdza vairāk palīdzības Ukrainai, viņš lūdza noteiktu summu, un republikāņi bija tie, kas to vēl palielināja. Tad mums būs prezidenta vēlēšanu gads. Es domāju, ka mums būs pietiekami daudz stimulu, lai turpinātu atbalstīt Ukrainu. Un šajā kontekstā veiksmīgs pretuzbrukums vēl vairāk palielinātu ASV likumdevēju pārliecību, ka šī nauda tiek izmantota efektīvi.